mīļākais koks ir bērs. Tas ir vidēji ciets koks. Var izgatavot dažādus priekšmetus. Ļoti labi virpojas. Pavasarī var tecināt sulas. Mans mīļākais koks ir apse. Apsei krāsa ir gaiša, labi zāģējas un slīpējas. Mīļākais koks ir melnalksnis, tam ir sarkana brūna krāsa, labi apstrādājas un slīpējas, var izgatavot mēbeles un citas lietas. Mans mīļākais koks ir ozols. Mēs darbnīcā priedi izmantojam visvairāk.